Līdz šim gadam visu laiku izcilākā Latvijas kalnu slēpotāja bija viņas māte Ulla Ģērmane. Zinot visu lielā sporta iekšējo virtuvi, es tā kā galīgi negribēju, lai man bērni kaut kā iet pa kaut kā pa to taciņu. Tā tomēr nenotika, un Dženifera Ģērmane pārakstīja Latvijas sporta vēsturi. Sportiste no valsts, kur nav lielu kalnu, iekļūst kalnu slēpotāja pasaules kausa top 10. Liena no panākuma atslēgām tā patiešām mīlestība pret to slēpošanu. Mērķtiecība, talants un nenovērtējams vecāku ieguldījums. Man vienmēr slēpošana laikam bija topā, un tad slēpošana tā naturāli laikam iegāja pirmajā vietā. Kalnu slēpošanas interesentiem nav svešs Ullas Lodziņas vārds. Savulaik sportista no Valmieras startēja PSRS izlasē. Pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās vairāk kārt iekļuva pasaules kausa sacensību labāko 15-niekā. Dženifera Ģērmane, jeb Dženija, kā viņu mīļi sauc tuvākiem, ir Ullas meita. 21 gada vecumā viņai ir izdevies pārsist mammas panākumus, uzvarot pasaules junioru čempionātā un vairāk kārtīgi iekļūstot pasaules kausa desmitniekā. Halo! Pirmo reizi Dženifera uz slēpēm uzkāpa jau 2,5 gadu vecumā. Viņai tāpat kā vecākajam brālim tas padevās visai ātri. No 8 gadu vecuma Dženija savu ikdienu lielākoties pavada Alpu kalnos. Ko tu varbūt atceries tādus pirmos momentus uz slēpēm? Mazliet es atceros no Siguldas pilsētas trases kaut kādas. Pēc sacensībām vilciņkaus un tādām lietām, ka kaut ko skraidījām apkārt kā bērni tur pa mežu vēl pēc kalna. Man liekas, ka tas bērniem bija interesantākās sacensības. Jā, mazliet no Latvijas, un tad jau, protams, mazliet skaidrākas atmiņas ir no ārzemēm, jo tas bija kaut kāds 8 gadu vecumā, jau bijām Austrijā ziemās. Jā, pūderdienas ar brāli, pūderdienas ar draugiem. Laikam jau vairāk tās jautrās lietas atcerās vairāk, bet treniņi arī, jā. Es zinu, ka es mēģināju visu laiku noķert puišus, tā kā es biju jaunāk. Brāls 3 gadus vecāks, viņš, protams, visu laiku bija diezgan tālu gabalu priekšā. Alrighty, I'm finally ready. Pa man doma bija tāda, ka mēs tā kā vecāki ap divus slēpēm stāvam jau, un tad būtu vajag forši, ka tie bērni kaut kur arī māk tam slēpēm kaut kā pārvietoties, un tad mēs varētu aizbraukt forši kaut kur ziemā uz tiem kalniem un brīvdienas kaut kā kādreiz pavadīt kopā, un vairāk nekāda cita doma. Katrā ziņā ne par kādu lielo sportu vispār par domu nebija noteikti. Ne. Dabar, cik es pat esmu gājis tam cauri, pirmkārt, ja es zinu kalnu slēpošanas, visas nianses, un ka tas Latvijā ir diezgan sarežģīti, un zinot visu lielā sporta iekšējo virtuvi, tas arī ir ļoti tā kā smagi un tamlīdzīgi. Es tā kā galīgi negribēju, lai man bērni kaut kā iet pa kaut kā pa to taciņu. Ģimene neatminas kādu vienu momentu, kad Dženifera nolēmusi kļūt par profesionālu sportisti. Tomēr nojauta par to esot bijusi jau Dženijas bērnībā. Slēpot viņai vienmēr ir paticis un izdevies, tāpēc nav arī bijusi doma apstāties. Dzīve lēnā garā iekārtojās lielajos kalnos. Šiem bērniem ļoti patīk slēpot. Un tad jau ir sporta skola, ar sporta skolu braukā kopā skolēm brīvlaikos tāpat uz kalniem un uz nometnēm. Un tad jau tas pamazām jau tā aiziet. Nu, Dženiferai, protams, tas viss sākās ļoti ātri. Viņai bija 5 gadi, man liekas, tikko palikuši, kad viņa aizbrauca trenerei līdz uz Šveici. Es tajā laikā strādāju, es teicu, nav laika, es nevaru braukt līdz tā kā. Viņa teica, nav problēma, tad būs citi bērni, es viņus pieskatīšu. Neverts arī brauc, nu, taču visiem pieskatīsim to 5-gadīgo Dženiferu. Droši vien, ka citi vecāki teiktu, ka īsti jau pilna krāva nav. Ja var 5-gadīgu bērnu tur radot uz Šveici, uz kādam sacensībām. Dažkārt bija tā, ka es ar Evertu braucu uz Slovākiju uz bērnu sacensībām, un tais pašās brīvdienās
Edijas ar Dženiferu brauc uz Somiju. Un tad mēs uz brīvdienām tā hups, aizbraucam uz divām pusēm, pēc brīvdienām atgriežamies. Man vienmēr slēpošana laikam bija topā. Skola laikam bija otrā svarīgākā lieta. Un tad arī palaidu diezgan daudz garām dēļ slēpošanas. Un tad slēpošana tā naturāli laikam iegāja pirmajā vietā. Un tad patīk un sanāk. Un neko citu pagaidām nav gribējies darīt. Bet nu noteikti tā liena no panākuma atslēgām es gribētu teikt, kad ir tā patiešām mīlestība pret to slēpošanu, ka viņai ļoti patīk tā slēpošana. Kaut, protams, nu jā, un talants, nu ir viņai talants, nu nenoliedzam, jā. Ulle Dženiferai vienmēr bijusi blakus, periodiski dzīvojusi kopā ar meitu Austrijā, un kā Dženifera pati saka, mamma viņai esot bijis viss. Trenere, servisa cilvēks, labākais draugs. Taču tagad rīt jau trešais gads, kad Dženijai viss jādara pašai. Arī slēpes katru dienu viņai jāgatavo pašai. Tas var aizņemt pat vairākas stundas. Pusauģu vecumā dzīvot ar mammu vairākus mēnešus kopā divi tā. Es neteiktu, ka beigās sapnis, bet nu jā, bija tā kā pierasts. Tad jau, nu jā, tad tos trīs gadus atpakaļ, es teikšu, godīgi gribējās tā kā vienai vairāk. Jā. Bet, nu, protams, vairāk darbs, jā, jo nu, nav viens, kas tās slēpjas vairāk. Visām komandām pārsvarā ir vienmēr līdzi, nu lielākajām komandām vienmēr ir servis cilvēki līdzi. Vai tas ir caur, es nezinu, caur slēpju firmām vai arī caur vienkārši komandu vai kādam personīgi, es nezinu. Tāds diezgan garlaicīgs darbs. Tīpaši bez mūzikas. Pretty sharp is a bit, you feel here? Pass the finger. Bet es sapratu, tu sazinies angliski, vai ne? Jā, jā. Kaut kā ritāri valoda Austrija, Vācija? Nē, tā kā es biju Austrijā, es tāpat runāju angliski ar treneriem, bet, teiksim tā, es varu saprast kaut kādas 70% no vācu valodas, ko runā. So, jā, es varu sarunāties, ja vajag. Mm-hmm. Bet tā, ka man baigi patiktu, un tā gramatika ir vispār jau bačgārna. Nu, salīdzinājumā latviešu valodu ir visapkārt, so, jā. Un itāļu valodu man laikam tagad būs jāsāk mācīties. Es jau tagad trešo gadu pa Itāliju pāršā treneris arī itāls. So, būtu jāmāk vairāk kaut ko pateikt kā paldies un lūdzu vai labrīt un atā. Pārsvarā lietoju tā kā cietākās slēpes, kuras ir mazliet grūtāk kontrolēt, bet tas pārsvarā uz cietisnieku strādā labāk. Kā piemēram šodien, es sen biju lietojis vājākās slēpes, tā teikt, vai mīkstākās. So, šodien pa to sāls, nu, jā, pa slapju un tad pavasara sniegu, ar tām es ātrāk brauktu procesu. So, tās visticamāk rītdien būs, nevis visticamāk, bet būs sacensību slēpes. So, jā. Jā, jā. Rītdien agras rīts. Es nezinu vēl, bet septiņos jābūt uz kalni jau ir augšā. So, agri.
Ko, gatavi? Čau, labrīt! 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 Kas tam mums ko nebūtu gataviem? Bija mazais, vienmēr centos ar viņu runāt, kad ir pilnīgi vienalga. Vai tu ej uz mazas nozīmes sacensībām, vai mēs braucam ar tevi uz bērnu mačiem, kas ir tā kā neoficiālais pasaules čempionāts kalnslēpošanā. Būtībā nu, tas ir tikai vēl vienas sacensības. Un kāda tā gatavošanās tev notiek? Nu, teiksim, iepriekšējā dienā tev ir kaut kāds nu, speciāls rituāls vai kas tam līdzīgs? Vispār nē. Nē, man liekas, ka ja tev ir kaut kāds rituāls, un tad tev nesanāk viņu izdarīt. Kaut kad, es nezinu, nav laiks vai ko tādu, tad ir lielākas auzes, jo tad es pieredzu kaut ko darīt. Un tad tas nesanāk, vai nav laiks to izdarīt, tad tev kaut kas liekas, ka nav pareizi. Un tad ir lielākas auzes, kā būtu, ja nebūtu rituāls. So, nē, man nav rituāls. Bet tīri vienkārši tā izgulēties vai kā tam līdzīgi? Ā, nē, es cenšos nu, 8 stundas minimums dabūt miegu. Ko es atceros no paša sākuma, vēl Austrijā arī treneri teica, ka viņai ir ļoti tā īpatnē, nu nevis īpatnēji, bet ne ļoti augstu viņa to novērtē. Jenniferai pat maziņai tādai otrās, trešās klases nu, skolnieciņam. Treneris viņai pateica, piemēram, nu, to ārējo roku, piemēram, tur pa augstu tur. Nu, liec viņa zemāk te pie tā zābaka. Un to izdara. Izdara pirmā braucienā, viņa teica, bet tas vēl nekas, ka viņi izdara vienā vai divos braucienos. Vissvarīgākais ir tas, ka viņi to dara arī 7. 8. Braucienā bez teikšanas. Viņi atnāk nākamā dienā uz kalniņa, vai tas nav jāatgādina. Viņi to pati atcerās. Tad kaut kādas lietas, ko viņai pasaka, ļoti ātri nosaifoja, kā tad saka, jā, moderni. Un viņai tas tā kā saglabājas. Un kad viņi tādā ziņā ir ļoti viegli strādāt, nu tā kā tāds plastilīns ir, treneriem nav 100 reizes, tas jāstāk. Nav viegli. Man ir prieks, ka nomads galā. Tas ir forši. Man pagājušā gada DNF salīdzējumā šogad arī būs lēnāk. Tieši tā. It's okay, I mean, season was fantastic. So. Es vēlētos, lai viņai ir tāda komanda, kāda viņai ir šobrīd. Es domāju vairāk varbūt ne skaita ziņā, bet tieši emocionālās sadzīves ziņā, labā atmosfēras ziņā, jo cilvēks tur jūtās komfortabli, labi, un jāsaprot ir, kad sportista dzīve ir īsta, un šajā sporta dzīves laikā ļoti svarīgi ir, kā cilvēks jūtās ne tikai kā sportists, bet arī kā cilvēks. Protams, tagad ir sasniegt dažu top 10, un tad, protams, gribēs mums tās labāk un labāk un labāk. Kaut ko labāk pat pa 8. vietu, tagad 3 reizes ir 8. bijusi. So, jā, nākamā sezona. Tas, laikam, ir tas kas ir jāpārlic pāri. Šausmīgi daudz atriešanai. Tā biežāk gadās? Nē, pirmo reizi, man liekas.